Re! Viss ēters ir te! Kuldīgas mākslinieku rezidences galerija savu jauno izstāžu sezonu atklājusi ar ikonogrāfu biedrības izstādi. Tā skatītāji iepazīstina ar ikonu daudzveidību. Daudzi darbi šai izstādē apskatāmi pirmo reizi. Viens no tiem lielformāta svētās Aleksandrijas Katrīnas ikona. Vairāk stāsta Skrundas televīzija. Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijas jaunā sezonas pirmā izstāde Deisus ieved ikonu glezniecības pasaulē. Te ik vienam iespēja iepazīt, cik smalki uz koka pamatnes ar olas temperu, zeltu un citām ikonu gleznošanas tehnoloģijām atveidoti svēto tēlu, kas ir kā saiknes starp tagadni un mūžību. Ikonu glezniecība balstās gadsimtiem ilgi veidotos kanonos. Ierasti tās atrodas dievnamos un ticīgo mājokļos, kur kalpo savam primārajam sakrālajam mērķim. Tāpēc liels izaicinājums kuratoriem bijis izstādē apvienot gan pietāti pret ikonu, gan ļaut to baudīt kā mākslas darbu un dot ieskatu ikonu daudzveidībā. Šajā izstādē centāmies visu to tipoloģiju parādīt. Jēzus Kristus ikonas ir vairākas dievmātes ikonas. Redzams 12 lielo svētku ikonas, kuras sākās no dievmātes piedzimšanas līdz svētā krusta pacelšanai. To patiesībā pat nevar īsti saukt par glezniecību, tā ir vairāk kā ikonas rakstīšana, jo ikona, atšķirībā no, piemēram, gleznas, ne tikai vienkārši tik sastādīt, izveidot, izvēlēt kompozīciju, bet tur vispirms ir nopietns izpētes process. Katrs mazais sīkums, kas ir ikonā, tam principā ir kāda simboliska nozīme. Ikona ir tāds mākslas darbs, kurā principā nav neviena nejauša elementa. Izstāde veidot kā ceļojums no galerijas pirmā stāva, kur asketiskais iekārtojums ļauj visu uzmanību koncentrēt ikonu neansēm, līdz otrajam, kur tās harmoniski iekļaujas neierastākā vidē, kulminācija sasniedzot pēdējā telpā, kur pie vienas sienas ir izstādes nosaukuma ikona. Un tips Deisus, bet pie otras pavisam neierasta lielformāta Anna Zanberga Šenks veidotā svētās Aleksandrijas Katrīnas lielformāta ikona. Svētā Katrīna ir arī Kuldīgas pilsētas aizbildne, tāpēc bija svarīgi šī darba pirmo satikšanos ar skatītāju rast tieši Kuldīgā. Tika pabeigta burtiski neilgi pirms izstādes un tapa ļoti, ļoti ilgi. Arī tās izstrādes procesas un izpētes procesas pirms tam māksliniecei aizņēma 6 mēnešus. Pat ikona tika gleznota vairākas gadus. Ikona autori ir Latvijas Kristīgās akadēmijas absolventi, kas apvienojušies ikonogrāfu biedrībā. Tie ir vairāk nekā 58 mākslinieku gleznotās ikonas. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.